Raude ir karpas dzimtas saldūdens zivs. Raude ir vidēji liela zivs. Tās ķermeņa garums var sasniegt pat 50 cm. Ķermenis ir samērā augsts, no sāniem mazliet saplacināts. Mute vērsta uz priekšu. Mugura ir zilgan zaļa vai zilgan brūna, sāni un vēders sudrabains. Acis varavīksne sarkana. Pirms nārsta tēviņiem uz ķermeņu un galvas izveidojas nārsta kārpiņas. Dzimumu gatavībai raudas ir gatavas no 1 līdz 10 gadu vecuma. Latvijā nārsto aprīļa beigās jūnijā. Pēc izšķiršanās mazās zivtiņas pavada 2 līdz 5 dienas piestiprinājušās pie augiem. Barojas no aļdēm un dažādiem ūdensaugiem.